Sapnis. Kad literatūras skolotāja pensionējās, viņas klasi Eiropas projekta ietvaros pārveidoja par ērtu vienistabas dzīvokli. Skolēnu skaitam samazinoties, atbrīvojās telpa, kur stāvēja viņas galds, tur tagad burbuļo katliņš, kur es sēdēju pacēlis roku, tur tagad klozetpods. Tāfeli atstāja, tur labi uzrakstīt, kurā dienā pie kura ārsta un cikos zāles. Viņa nakšņo zem Krišāņa barona bārdas, līdz viņa modina, pirmais zvans.